kāda ir ģimenēm patiesi draudzīga pašvaldība. Pašvaldībai bērni nav jāaudzina, bet ir brīži, kad vecākiem ir neziņa un nepieciešama palīdzība. Piemēram, kļūstot par vecāku, rodas ļoti daudz dažādu jautājumu par bērnu audzināšanas metodēm, par to, kas ir svarīgs bērnu audzināšanā. Piedāvājot apmācības vecākiem bērnu pirmajos dzīves gados, vecāki jūtas drošāki un bērns aug veselāks. Sarežģīts posms ir arī bērnu pusaudžu gadi, kad vecāku loma bērnu dzīvē mazinās un pusaudža enerģija plūst pāri malām. Tādēļ ir svarīgi, ka pašvaldība piedāvā jēgpilnas aktivitātes, tādas, kas pusaudžiem palīdz augt un attīstīties, vienlaikus izklaidējot. Ir daudz brīži, kad ģimenes saskarās ar neparedzētām grūtībām, vai tās būtu bērni īpašās vajadzības, vardarbība ģimenē, vecāku darba zaudēšana vai kāda cita krīze. Tādēļ pašvaldībai ir jāsniedz atbalsta pats ģimenei, lai bērni un vecāki pēc iespējas ātrāk spētu pārvarēt krīzi un atgriezties ikdienas ritmā. Tātad ģimenēm draudzīga pašvaldība ir tāda, kura palīdz jaunajiem vecākiem sagatavoties, sniedz jēgpilnas aktivitātes jauniešiem un ir blakus ģimenei krīzes brīdī. Par atbalstu ģimenēm!